Valsts policijas koledža ir uzsākusi reflektantu uzrunāšanas kampaņu Policija meklē tevi, kuras laikā informēs par izglītības iespējām un priekšrocībām, kādas valsts policijas koledža nodrošina saviem izglītojumiem. Dokumentu iesniegšanu studijām norisināsies no šī gada 8. Līdz 21. jūlijam, bet šorīt uz interviju mums pievienojas Valsts policijas koledžas direktors Dmitrijs Homenko un arī kampaņas īsfilmas galvenā tēla atveidotājs aktieris Niklaus Kurpnieks. Labrīt. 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 Policija meklē tevi visai divdomīgs kampaņas nosaukums. Sakiet, kā jūs izvēlējāties, kāpēc tieši tāds kampaņai nosaukums dots, vai jaunie studēt gribētāji nenobīsies? Tieši trāpīts desmitniekam. Tās arī bija mērķis – pievērst uzmanību. Mēs visi zinām, ka policija galvenokārt vienmēr meklē noziedzniekus, likumpārkāpējus un arī bezvest pazudušus cilvēkus. Bet šoreiz mēs nācam ar tādu bišķiņ provokatīvu ideju, ka mēs meklējam arī mūsu topošus kolēģus. Un šis arī bija mērķis uzrunāt jauna veidā ar humoru, ar atraktivitāti, parādot, ka studijas Valsts policijas koledžā ir ļoti aizraujošas un interesants. Un tas arī bija mērķis uzrunāt jauniešu, viņu jauniešu valoda. Un tāpēc arī nebija ilgi jāizvēlas. Mēs esam izvēlējušies, ka mūsu kampaņas galveno tēlu visatraktīvāko, vismodernāko un īstenībā vispatiesāko tēlu no mūsu detektīvu sēriju filmām, kurš ir atveidojis Valsts policijas koledžas absolventu, kurš ir absolvējis viņu ar teicamību. Protams, policijas leitnants Oskars Tirsa. Jā, un Oskars Tirsa, jeb Niklaus Kurpnieks, ir līdzās. Niklau, vai uzreiz piekriti? Jā, patiesībā jā, tāpēc, ka man vienmēr ir... Jā, es nosākumu nevarēju patiesībā saprast, kāpēc, bet tad es sapratu, ka man vienmēr ir interesējis sports un tieši komandas sports. Un kaut kādā dīvainā veidā man policijas koledža ļoti asociējas ar to komandu sportas tādu vienotību. Un tad, kad man piedāvāja uzreiz, man pat minūtes nevajadzēja domāt, man liekas, interesanti, kāpēc ne. Plus ieskatīties iekšā, kā viņiem tur, kā koledžā lietas notiek, tas arī ļoti interesanti. Starp citu, jā, nu bērnībā es pieņemu, ka ļoti daudziem tas sapnis ir kļūt par policistu. Nu, tad ir tā realitāte, kurš nu ko kļūst. Bet, Niklau, kā tev arī tā doma kaut kur bērnībā bija varbūt? Godīgi sakot, es neatceros. Es tikai atceros, ka es teicu tēvam, ka es savu kāju kultūrā nespēršu. Līdz ar to, jā, bet tieši šo policijas aspektu es neatceros. Nē. Bet varbūt par to, kādas izglītības iespējas un priekšrocības ir studējot koledžā? Izglītības ar katru gadu kļūst plašākas un daudz pilcīgākas. Protams, ir jāatzīmē, ka Valsts policijas koledžā ir iekšējais drošības akadēmijas konsorcijā viena no augstskolām, kura nodrošina pilno ciklu augstākai izglītībai ar iespēju iegūt magistra grādu izvēlētajā virzienā vai no Rīgas Stradiņu universitāte vai no Latvijas universitāte. Varētu teikt, ka Valsts policijas koledža ir ļoti veiksmīgs, ļoti atraktīvs starts karjerai iekšējas drošības iestādes, tā ir skaitā arī Valsts policija, kur ir iespēja iepazīt šo izmeklēšanas reaģēšanas dienestā, arī iespēja tikt arī kāda no spēcvienībām, protams, jā, ir attiecīga fiziska sagatavotība un vēlme. Un galvenais ir iespēja uzsākt veiksmīgu karjeru. Jo Valsts policijas koledža nodrošina pašreiz 3 studiju virzienus. Tā ir īsa cikla 2,5 gada koledžas programma, kura pamata sagatavo rēģēšanas dienesta policijas darbinieks, kuris saskarās ikdienā ar daudziem izaicinājumiem, kas mums notiek sabiedrībā. Tā ir īpaša 3 mēnešu sagatavošanas programma priekš cilvēkiem, kuriem jau ir augstāka izglītība. Un tas ir tas, arī, kā jūs minējat, ka bērnībā daudzi gribēja aizsargāt, aizstāvēt un būt priekšā. Un vienmēr cīnīties par taisnību. Un tie ir tieši tie cilvēki, kuri ieguvuši izglītību augstāku cita virziena. Un tad viņi ir pieauguši un sapratuši, ka jā, misija sauc. Un viņam 3 mēnešu laika ir iespēja pārkvalificēties un kļūt par policijas leitnantiem. Jā, kamēr šo visu stāsēt, Niklaus tāds domīgs palika, nevar saprast, varbūt viņš tiešām aizdomājās par kļūšanu par policistu vai arī par to, ko mēs arī redzējām fonā par šo video. Jūs vakar noskatījos visu video, es tiešām brīžiem tā smējos, ka es domāju, ka es nezinu, kādai tā, bet nu, kas tev bija tas izaicinošākais varbūt pilīties, jo nu, skaidrs, tur mēs redzējām to biezo kostīmu, kur tev suns lec virsū, tas noteikti varētu būt viens no tādiem, jā. Jā, interesanti ir tas, ka jā, tajā brīdī, kad mēs gaidījām kadru 20 minūtes, es stāvēju, nez mani stāvēju šis suns.
stundas un gatavojās, ka viņš mani ķers. Un tas bija baisas brīdis, tāpēc es nezināju, ko sagaidīt. Bet pēc tam tas patiesībā bija, tas bija noteikti daudz vieglāk nekā vienkārši stāvēt 90 jauno kadetu priekšā un teikt viņiem iedvesmojošu runu par viņu semestru uzsākšanu, jo tajā brīdī man tiešām trīcēja kājas un tas pēdējā laikā noteikti aizvien retākie runa par profesiju. Jo ir ļoti interesanti, ka tu satiec jaunus cilvēkus, bet ir sajūta, ka viņi kaut kāda statusa un tāda stabilitātes ziņā patiesībā stāv tev priekšā. Un tas, kas man bija vispārsteidzošākais, ka es aizbraucu uz policijas koledžu, šķietam pie daudz jaunākiem cilvēkiem nekā es, bet viņi visi jau ļoti agrā vecumā kļūst par tādiem karoga nesējiem. Un tā pieredze bija vienkārši brīnišķīga, jo viss tas, ko mēs rādījām šajā video, tas viss ir kadeta ikdienā. Un ir, protams, ka dažādi priekšmeti, ko cilvēki mācās, bet viss šī tieši tie kustīgā daļa un interesantā daļa tur ļoti daudz, līdz ar to studijas ir ļoti interesants. Tev izdevās secināt, kādām īpašībām ir jāpiemīt topošajam policistam? Man liekas, ka tā spēcīgākā lieta ir tas, ka tev gribas kaut ko labu šajā pasaulē darīt un visu pārējo var, jo ir dažādas. Tu vari strādāt kibernoziegumos, tu vari strādāt ātrās reaģēšanas vienībās. Es negribu sajaukt nekādas īsti nosaukumus, bet tas nenozīmē, ka tevi jābūt vainu fiziski ārkārtīgi spēcīgam, vainu ļoti labam ar datoriem. Tev piemeklēs, ko tu vari darīt. Galvenais tā vēlme gribēt darīt labu un patiesībā arī vēlme pavadīt labus studiju gadus, jo tajā koledžā goda vārds man nav tas obligāti jāsaka, bet atmosfēra ir brīnišķīga starp studentiem, cik viņi ir draudzīgi arī šī te savstarpējā kaut kāda šis sacensību gars un studiju interesantums. Tas viss tur ir brīnišķīgi goda vārds. Bet vēl par uzņemšanu runājot, cik cilvēkus gadā varat uzņemt? Šogad mums ir atļauts uzņemt līdz 190 kadetiem, divas plūsmas, bet, kā es esmu minējis, mēs ļoti rūpīgi skatāmies uz dotībām, uz sekmēm un uz to, vai tiešām cilvēkam, topošam policijas darbiniekam, tā ir misija un tās tiešām ir viņam nāk no sirds. Man ļoti patīkami, ka Nikolas ir atzīmējis par to draudzīgumu un saliedētību mūsu kolēģu vidu, un tas tiešām arī atmaksājas, jo, kā es esmu iepriekš arī teicis, ka mēs nepieļaujam turistus. Policijas dienesta turistiem nav vietas. Līdz ar to mēs esam ļoti prasīgi, bet tajā pašā brīdī mēs arī gribam iedrošināt topošos reflektantus, mēģināt nākt, un mēs esam pārliecināti, ka gadījumā kaut kas nesanāk varbūt sportā, kurš varbūt nebija tik labi sagatavots vidusskolas laikā. Mums ir arī daudz pretimnākšanas risinājumu, kā mēs varam ļaut pievilkt to, kas līdz galam varbūt nesanāk, bet galvenais, lai ir tas gribas spēks, mērtiecība. Un arī šodien mums ap pusdienu laiku notiek virtuāla atvertu durvju diena, kur jebkurš var uzdot jautājumus, jo vairāk aicināt arī vecākus, jo vecāki satraucas par to, kā tad mans dēls vai meitiņa būs policis, vai tas ir bīstami vai ne. Mēs esam atverti un gatavi atbildēt uz visiem jautājumiem. Dokumentu iesniegšana no 8. līdz 21. jūlijam. Tieši tā. Nu ko, paldies, Niklau, tevi tavi ceļa vārdi jaunajam reflektantam. Ejiet, pamēģiniet, tas noteikti. Pats, ja jums nav domas to darīt, goda vārds, ja es būtu šajā vecumā, es noteikti aizietu vismaz uz atvērto durvju dienām un saprastu, varbūt tās manas sirds ar to saistītos. Nezinu, kā būtu, ja būtu, bet tas tiešām ir forši, interesanti un vērtīgi. Ja nesanāk tur, varbūt teātra pasaulē, vai ne? Jā. Vērts ieklausīties šajos padomus. Paldies.